Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorites un Statoil. Mēs braucam ar Statoil Miles un Miles Plus degvielu, ar Miles brauc līdz pat 3% tālāk. Sveicināt motociklistos, jūs mums rakstat, mēs jums cenšamies atbildēt. Bija jautājums par to, kad tad Rīgā būs Harley Davidson Street. Nu tad ejam, skatāmies pirmo skrūvēju kopā. Jūs rakstījāt un jautājāt, vai tad Harley Davidson Street 750 kubika centimetru lielais būs šeit Latvijā? Jā, ir. Šoreiz mēs varam parādīt, tie ir reāli šeit Rīgā. Nu, kāpēc tikai rudenī? Pozicionēts viņš tika kā 15 gadu modelis un lūk viņš ir klāt. Te ir kaut kāda arī kopība, es saprotu, ar to vīrodu. Jā? Tad kaut kur parādās šī te saikne? Nu, pa lielam jā, tā bāze ir vīroda Revolution zinējs. Jā. Nepilna 60 zirga spēka viņam ir 750 kubiem. Nu, es domāju, tādos pilsētas apstākļos ir ļoti pieteikoši. Mērķa auditorija? Mērķa auditorija... Nu, teiksim, ko tu, kam tu pats teiki? Šitais mocīs, kam? Jā, mērķa auditorija vispār Harlēm ir tā kā pavisam jaunam braucējiem, kas nu, sasniedz pilngadību, nu, lai ienāk tā kā Harley pasaulē iekšā. Jā. Šim jau ir saimnieks? Nu, pa lielam ir, jā. Kādi ir tie rakstura parametri? Ko viņš teica? Man vajag to tāpēc, ka tas ir kaut kas pilnīgi atšķirīgs vai kā? Nē, tāpēc, ka ir visvieglākais, vismazākais kompaktākais mocīs. Tad dēlam vispār tas motociklu. Tā kā jaunietim? Ja, tā jaunietim, jā. Tas bija tas jaunietim jāpaprast, ko viņš par to domās, ka būs kā šī pabrauks. Tad pabrauks bišķi, tad arī dabūsim viņu šeit un parunāsim. Nav jākāp uzreiz, varbūt uz to... Harlejs mēģina tos sirmos vecīšu pabīdīt pa malām. Viņi bīda viskaugur tāpat kā bija vērots, kādreiz bija arī tā vairāk uz jauniešiem spieda. Nu, tāds ir, šitas ir pavisam uz jauniem cilvēkiem spieda. No, tad šim ir arī paredzēta kaut kāda aksesuāra, kaut kā mēs varam papildināt, jo Harlejam jau tas funkteris vienmēr ir bijis tāds, nopērts moci un tad uztais ķēmu. Šitam arī pieteikoši daudz aksesuāri, tādām var aprīkot ar somam, ar stikliem, ar dugām, kāpslīši, izpūtēji, gaisa filtri. Tas ir tāds liels bonus, kas varbūt citam ražotājam nemaz nu, tādā bagāžā nenāk līdz, ka tu vari savu moci vienkārši pilnveidot, kā tev viņš gribās viņu redzēt. Nu. Saka, bija arī Amerikā, Milvokos nāk 2015. Gada sezona. Būs kaut kas kardināls, ir kaut kādas lietas, kas mainīsies? Mainīs, pamainījies, ir šis tas dažām labām motociklam tur pienākuši tikai krāsas pamainījušās. Softailiem ir bremzes uzlabotas. Nu, mēs esam sapratuši to, ka Harlejs tomēr mēģina tagad visās nišās spēlēt. Ir arī elektro Harley Davidson. Redzēja, aptaustīja, varbūt izbrauc? Redzēja, aptaustīja, jo izbraukt nedabūju, bet nu, pietiekoši tu redzēja, pasēdēja arī paēst tik tur rokturs un viss tas slēdzīšs un touchscreen un tā. Kur ir. Un var teikt, ka ir reāls mocs pārbaudīts. Viņi tagad arī testēja. Amerikā ir dot braukt arī parastam cilvēkam uz ielas. Var vienkārši pieteikties uz braucieni, ir atbraukuši, ko lielo fūru nolikušies, lūdzu, šeit brauc. Nu, bet tā ir tā, teiksim, tad viņi piedalās šajā programmā, vai tu redzi arī, ka reāli būs patērētājs, kas pieprasa šādu tipu jā, to, tas tieši tagad arī ir tas viņu... Tas process, kāpēc viņi dod ar tiem motociklam braukt, savākt pieteikuši daudz informāciju un redzēt, nu, vai viņš ir pieprasīts. Uz doto brīdi ir ļoti pieprasīts pēc intereses cilvēka vienkārši. Vai ir arī tāda cerība, ka mēs šeit Latvijā kaut ko tādu redzētu? Viss iespējas solīja, tā kā Eiropai arī iedot tur pāris tās mašīnas ar tiem močiem, tad iespējams, ka pa vasaru pat iebrauks pie mums arī Latvijā. Tā kā šādam elektromocītim, ja arī šeit salikt kaut kur elektrolādējumās stacijas, jā, es domāju, ka tā ir nākotne, es domāju, ka tas nāk arī pras, nu, veči, kad būs. Pras ir pieteikuši daudz e-pasta, nāk pras, vai būs iespējams, nu, kad būs iespējams un tā. Cenas prasa, bet nu, pagaidām tas ir tāds nākotnes projekts, jā, un mocs ir gatavs jau, bet viņi tagad tā skatās, vai nu, katrā ziņā, es domāju, tas būs nopērkams drīz. T
tāds lūk ir šis strīds, un ja jūs jautājat, kas ir adresāts, es teiktu, nu tad tie ir jaunieši. Nu, vai cilvēki, kuri sāk savus motociklu gaitas, ir pietiekoši jauni, un nu, ar to sirmo tētiņu Harley īsti braukt negrib. Vai aizies? Redzēsim. Bet, ja mēs runājam par to jaunību, tad galu galā sports ir numur viens. Tātad, kamēr esam jauni, tad visi gāžam, un arī tad, kad paliekam vecāki, arī tad gribas izgāzt. Krosisti gāž ar speedway močiem. Смысл мероприятия, мы привезли сюда первых Даугавпилских школу. Ribinkau kungs paskaidroja, ka šeit ir atvesti Daugavpils puiši, lai parādītu, ko spēj Daugavpils speedway skola, kāda ir tās meistarība. Tā pašā laikā arī citu sporta veidu pārstāvjiem ir iespēja pamēģināt speedway motociklus. Ja motokrosā galveno nosaka tomēr spēks atlētisms, tad speedwayā galvenais ir tomēr nelielais augums un plastiskā ķermeņa uzbūve. Nu un kas ir galvenais, varbūt kādam iepatiksies šis te speedways un viņš no sava motokrosa zirga pārcelsies uz speedway motociklu. Возможности по каким-то причинам выступать другие мотокроссе или там мотошоссе, они могут попробовать себя в speedwayе. Tas simbols radās vairāk kā divus gadus atpakaļ, kad mēs atnācām uz motoru muzeju pie Ksenēko kunga un mēs arī bijām tie iniciatori, lai atjaunotu to speedway treku. Un, teiksim, principā plāns ir veidot speedway klubu, teiksim, kā juridiski viņš ir izveidot speedway klubs Rīga. Protams, sākt ar to, ka izveidot bērnu speedway skolu, lai būtu tomēr savi braucēji, savi audzēkņi, jo nu, Latvijā tādu nav uzreiz. Tētis atnāk un saka, gribu puiku tagad speedwayā aizsūtīt. A, kas jādara? Principā ir jāatnāk uz šajieni, jāpiesakās un galvenais, lai tas puika grib braukt, lai nenobīstās un nu, kā jau visās tehniskās sporta veidos. Nu ko, nomainam motocross pret speedway? Nu jā, tā domāju šogad iesāk pamēģināt. Krosā es varu pabraukt ātrāk, te vēl tā nevaru un nu, vēl ir jātrenējis. Domāju, ka te arī varēšu būt ātrs. Pagaidu, tu gribi teikt, ka tu sēdēsi diviem zirgiem mugurā, gan speedwayā, gan supergausā brauks? Ja sākšu, ja aizies speedways, tad nu, motocross paliks tikai tā, treniņiem. Ja sanāks kaut kur gonku kādu uzbraukt, tad uzbraukšu savādāk. Jo tur laika īpaši daudz neatliks krosam, ziemā vienīgi. Nu, saka tagad, jūs visus mēģina pārfraktēt uz speedway? Jā, es tā pieņemu, bet galvenais jau ir divi riteņi, nu, pārējais ir tikai tehnika un laika jautājums, es domāju. Pirmais, kas ir šitas muskulis piegarst, nu, kāju turot. Jā, un šitas muskulis laikam īpaši jātrenē tagad vajadzētu būt, bet visā visumā, es domāju, vienkārši tā baiļu sajūtu vēl jāpārvar. Baiļu sajūtu motokrosistam? Nē, nu, tā specifiskā sajūta, ka tas bords tuvojās, es domāju, tas pārējais ir viss gāzē, jo īstenībā tā, jo vairāk gāze, jo vieglāk, tā ir motokrosā, te ir tas pats, jo vairāk gāze, jo vieglāk. Bet šitiem te džekiem, nu, ir tikai gāze, bremzes nav. Jā, nu, te bremzes nevajag, lai pēc loģikas, bet tā gāze ir, nu, īstajā brīdī un jātur pilnu vienkārši, laikam un jāregulē, krosā ir tomēr, nu, tas ir cits stāsts, jā, bet interesanti, es gribēju pamēģināt un protams, jāpierod un braukt vai nevarētu, to jau būtu kādreiz izlēmis, bet es domāju, interesanti. Saka, tev tā bija pirmā pieredze? Pilnīgi pirmā, jā. Es biju kādreiz redzējis sēdējis, bet pirmā tādā ziņā, jā. Jauda tur ir, sānslīdi var dabūt, bet piekurs kājas muskulis, un tas nozīmē, nu, mazliet jāpatrenējās būt. Ну когда мы начинаем заниматься всегда, вот смотрим детям купить. Ну вот самое начало, вот сколько примерно надо считаться, чтобы заниматься спидвеем? Ну, мне сложно сказать об этом, потому что у нас в Долгопилсе все это происходит на обеспечении клуба, приходит. Uz jautājumu, cik naudas vajadzētu izmaksāt, lai bērns varētu sākt trenēties speedwayā, mehāniķis atbildēja pavisam vienkārši. Daugavpilī klubs visu garantē. Tātad tu iestājies klubā, un tad pēc tam, kad es pabeidu savus gaitas klubā, tev kaut kādu laiku ir jābrauc zem šī karoga un jāatpelna tas, ko klubs tev ir ieguldījis. Bet ja tā pavisam nopietni, tad
1,5 tūkstoši eiro varētu maksāt lietots motocikls, kuru var savest kārtībā, lai var piedalīties sacensībās, plus vēl formstērps. Nu, ja mēs neņemam pilnīgi jaunu, bet lietotu gan ķiveri, gan formstērpu, tad aptuveni ap 3 000 eiro tā būtu tā summa, ar ko ir jārēķinās, lai sezonu varētu normāli nobraukt statusā Speedwayā. 3 000 to уже даже отрегулировать, что лучше, что хуже можно купить. Так вот, в таком плане. С чего начинать? С какого возраста? Ну, конечно, хорошо лет с 13 начинать именно с спидвей. Григорий Лагута ir viens no vadošajiem speedwayistiem pasaulē, mēs droši varam teikt, ka viņš ir top 10-niekā. Ar ko tad sāk? Nu, Grigorijs paskaidroja, ka no sākuma vajadzētu bērnam vismaz kaut kādu izpratni par motocikliem. Var nākt arī no motokrosa, var nākt no citiem sporta veidiem, bet tas galvenais iegūt šīs te iemaņas. Pats viņš sāk 6 gadu vecumā, no 9 gadiem brauca motokrosā, un 16 gadu bija tas vecums, kad Grigorijs Lagūta atnāca uz Speedway. Nu, motokrosa toži esi takoji vidu sporta, što va vsem mire eto znaju. Vai tas ir prestīžs šobrīd nodarboties ar Speedway, jo motokrosu zina visi? Jā, protams, šobrīd arī Speedway ir iekarojis savu vietu, to rāda Eurosportā, un tam ir liela nozīme. Ja mēs runājam par sacensību un novērošanu un par to, kā skatītāji izturās, tad Speedwayā ir tribīna, pilna tribīna, 23 tūkstoši skatītāji, un tas dod papildu stimulu, lai nodarbotos ar šo te sporta veidu. Tas ir fantastisks un skatāms sporta veids. Конечно, есть, потому что смысл это для очень бодрит, когда, например, приезжаешь ты на мотокросс, там, не знаю, там, ты их не замечаешь, этих зрителей, когда там их, ну, кучками сидят, а когда ты на стадион приезжаешь, и полный стадион 23 тысячи народа, болельщиков, и который весь стадион гремит, можно сказать, и поддерживает тебя. Этим есть заниматься, есть смысл достичь. Если этот спортсмен хочет чего-то достичь, каких-то результатов, желаю заниматься спидвеем. Motosporta pasākumos var sastapt dažādas motociklas. Saki, kas tas ir? Tieši tā, labdien, jā. Tas jau no kā iztēla brīvu, kafereisers, flat track racers, mainot riepas, mainot tur uzliekot starta numurs, viņš var pārtapt gan. Sākotnēji viņš bijis motocikls Enduro, tālāk viņš bija supermoto, pēc tam viņš bija motocross. Nu, nebija pielietojamība, nu. Tā, atradās laiks, atradās prasmīgas rokas. Nu, tu pats būvēji to? Manas idejas, mans dizains, būvējis Rigors, man mehānics. Saki, kas tur pamatā ir? Tātad šis motocikls nesā uzrakstu Husqvarna, tas skaidrs. Husqvarna zinājis ir tālāk. Rāmis Husqvarna, 2006. gada, amortizātori Husqvarna. Bāciņa. Tā gan vairs nav Husqvarna, tikai nokrāsotājs uzuga bāciņu. Nu, un tālāk pārbūvē amortizātori, nu, kur bija pieejami. Bet šitais ir tās, ar ko varētu gāzt papildu, tā kā amerikāņi par to dirt track. Jā, dirt track, jā. Protams, riepas būtu vajadzīgas piemērotas tam. Dārgas ir izmaksas tādu uzbūvēt? Salīdzinoši nē. Nav. Ja bāze ir, tad nav dārga. Šīs nedēļas nogalē nācija kausts. Šīs nedēļas nogalē nācija kausts. Roberts Justs preses konferencē. 27. un 28. septembrī Ķegumā notiks nācija kausts motokrosā. Latviju pārstāvēs Matīs Skarro, Pauls Jonass un Roberts Justs. Tirdzniecības centrā Alfa notika preses konferences, kuras laikā bija iespēja sportistus izvaicāt. Ar Paulu Jonassu runājumu iepriekšējā rādījumā tagad kārta Robertam Justam. Tagad ir tas patīkamais, nav ne augstums, ne jālēs ar mocīti, spošs, jauks, smuks meitenes apkārt līdzjutēji. Ir tāds pirms starta drudzis, ka tu saproti, nācija kausts tojās, ko viņi būs? Ir, protams, drudzis, bet vēl nav tāds stresiņš, kā būs, es domāju, ceturtdien, piekdien pirms pašām satricībām. Tagad ir tā, viss tā diezgan brīvi notiek un... Patīkami, bet pirms sacensībām būs tā drusciņa spiediens varbūt no visas Latvijas, kad jāparāda labs rezultāts, bet jā. Saka, nu, cilvēki nāks skatīsies, jā. Viņiem ir tā interese tev, kā saka, dzīvu varonu aptaustīt. Tai pašā laikā tev ir stress pirms sacensībām. Ko viņiem zināt? Kurā brīdī var tev ķert, nevar ķert? Nu, ko ievēro? Pēc paša braucienā
nenāk klāt varbūt, un, bet tas arī, es domāju, nebūs iespējams, jo sports, cik saprotu, sportistiem būs atsevišķa vieta, kur atpūsties, un es domāju, pirmās 15-20 minūtes pēc sacensībām es pavadīšu tur. Būs kaut kāds mirklis, ka tu būsi arī pieejams autogrāfiem? Jā, būs autogrāfa sesija un arī turpmākajā laikā, es domāju, fani var drošināk klāt un gan prasīt parakstus, gan apjautāties un tā. Tas man netraucē. Cik laika apstākļus es pētīs, tas ietekmēs tavs starts? Tur soli kaut kāds plus 7, 9, iespējams lietas, iespējams, ka būs dubļi? Jā, tas varbūt nebūtu tik būtiski, jo pasaules čempionātā ir nācies braukt gan pa dubļiem, gan pa savas trase. Varbūt tas, ka nav bijis tik augsts, tagad sola plus 9 grādus, tā kā iespējams rokām būs problēmas, bet to es centīšos atrisināt ar masēru palīdzību un viss būs kārtībā. Nu jau tu pieminēji rokas parādi, šī te roka tev ir ar melnu lenti, kaut kas noticis? Jā, pirms 3-4, ne, tagad jau sanāk, 5 nedēļām salauz roku un 3 nedēļas nevarēju braukt ar moci, bet tagad pateicoties Marekam Osovskim un daktaram Līkumam esmu atpakaļ un es domāju, ka uz sacensībām būšu sagatavojies vēl spēcīgāk nekā bija pirms tam. Saki, nu tagad tie, kuri ir noskatījuši šito, vajag braukt uz ķēgumu 27. 28. vai sēdēt labāk mājās pie televizora ekrāna? Nav divu domu, jābrauc. Tā ir šī mēnesī noslēdzās moto sezona arī oficiāli, un tieši tāpēc varbūt mēs atgādināsim tās dažas lietiņas, ko jums būs zināt, kā kumeļu uz ziemu nolikt, kādas auziņas jāieber, lai nākošajā pavasarī zirdziņš nest jūs pretim jūsu uzvarā. Darbs nav grūts, bet atbildīgs. Tātad sākam ar to, ka mēs nomazgājam kārtīgu motociklu. Mēs nomazgājam no smiltīm, no visiem putekļiem, kas mums tur visādi asfalta pikuči, darvas pikuči pieliepuši klāt, tad tos mēs visi dabūnam nost. Ņemam šādu bremžu tīrītāju un tad visas bremžas attīram. Tad nopūšam, tas aerosols noēd visus tos atkritumus nost. Praktiski tas ir nepieciešams tāpēc, tātad bremžu mašīnas, lai mums pavasarī strādātu normāli. Praktiski arī tāpēc, lai mums nerastos nesākt rūsēt, nebūtu nekādas korozijas. Runājot vēl par bremzēm, būtu labi tomēr uz ziemu nomainīt šo bremžu šķidrumu. Motocikliem es ieteiktu samainīt katru rudeni, jo, kā mēs zinām, bremžeļa ir tā, kas diezgan uzsūc ūdeni. Ja, un teiksim, tad ziemā, kad mēs atstājam šo motociklu, ieziemojam, tad pavasarī kaut kā jūtam, ka bremzes ir švakāks palikušas. Īstenībā es ir švakāks palikušas no tā, ka, ja tur ir sakoncentrējies kaut kādu ūdens pilienu, tad tajās alumīnija detaļās radusies šī korozija. Ja, tad faktiski sāk jau tā eļļa tur spiesties garām. Nu, cilindri faktiski vairs nestrādā. Ja. Atskrūvējam gaisa filtru vaļā. Ir viens jaunums, ko mēs šodien gribējām parādīt. Tas ir motora konservants no iekšpuses. Ja mēs ziemā nedomājam nemaz šo motociklu darbināt, nedomājam rūcināt, divas lietas. Tātad mums ir jāiepūš pa karburātoru difuzoru iekšā šī viela un caur svecēm. Motocikls ir jāpierūcina. Mēs šajā gadījumā nedarbināsim motociklu, ja mēs ar šo motociklu vēl brauksim. Mums vēl ir plānā dažādas braukšanas. Ja? Motocikls rūc uz maziem apgriezieniem, uzdodam gāzi, iepūšam šo vielu iekšā. Vienkārši iepūšam iekšā un viņi nosēžās uz vārstiem, uz vārstu sēžām. Praktiski visā degšanas kamerā mēs iepūšam šo materiālu iekšā, viņš tur nesadeg. Nākošais, ko mēs darām, mēs izskrūvējam sveci ārā, aerosolu iepūšam šitā te iekšā. Un sveci skrūvējam atkal iekšā. Kur mums rodās problēmas, vienmēr bākā tas, kad iemetās rūs. Tāpēc divas lietas piedāvājam šoreiz. Tātad varat izvēlēties. Tātad viena lieta mums ir šāds stabilizators degvielas, ja, kas savāc to mitrumu un kaut kā neutralizē viņu. Otra lieta ir tāda, tas jau atkal nāk no tautas, no mūsu meisteriem,
ielējam nedaudz benzīnu. Teiksim, bāka ir uz kaut kādiem 18 litriem, ielējam 3-4 litrus benzīna, pielējam klāt eļļu un saskalinām motociklu. Ja? Saskalinām motociklus, tas eļainais benzīns izskalojās pa visu bāku, benzīns izgaros, eļļa uz bākas iekšējām sienām paliks. Nekas nerūsē. Pavasarī ielējam svaigu benzīnu pilnu bāku un to nedaudz eļā no benzīna izbraucam. Viss kārtībā. Sēdeklis, somas, viss, kas ir no ādas, daudziem ir tā, ka te ir arī tādas visādas uzšūvas uz bākām no ādas. Mums te tāds materiāls ir ādas kopšanai. Un tā diezgan, man tāds ieteikums diezgan bagātīgi viņu uzsmērēt virsū, bet nu paši gan nesēžamies vairs. Vairs tad uz viņu. Tad šitā te mēs viņu skaisti izsmērēsim. Un tāds, lai viņš uz ziemi paliek. Tad, teiksim, ja mēs to gribam darīt tagad un braukt, tad mums ir gan pulku mazāk viņa. Viņš jālieto un jāiesmērē tā, kad jāierīvē tajā ādā iekšā. Ja kādam ir ļoti, teiksim, interesanti nokrāsos motociklus, un viņš tomēr grib to krāsu saglabāt ilgi spīdīgi, tad tomēr der arī parūpēties par krāsojumu. Nu, tā kā mums ir šim motociklam ir tāds mākslas darbs, ja, tad mums pa mākslu ir jārūpējās, un tad mēs tomēr uz ziemi viņu pasargāsim un iekonservēsim. Mēs viņu uzpūtīsim, bet neiestrādāsim ne ar kādiem materiāli, ne ar kādām lupatiņām, ne ar ko šajā krāsā. Vienkārši ņemam, nopūšam mēs viņu. Un tad nopūšot uz viņu izveidojās tā plāna plēvīte, kas aizsargās no visiem, kas mums tajā atmosfēras iespaidiem uz šo krāsu. Pavasarī mēs varam paņemt šo šādu mikroporu lupatiņu un šo visu slāni noņemt nost. Ja, teiksim, šādi mēs pavasarī visu dabūsim nost, un viņš jau būs mums gan spīdīgs, gan tīrs. Kas mums ir jāsargā kā atsuraugs, tas ir akumulators. Faktiski jāsako ir tam, lai nenokrītās šī strāva zemāk par 12 voltiem. Nu, ja tas notiek, tad ir beigts. Labi, mēs runājam par ziemu, par glabāšanu, uzglabāšanu. Mēs devām padomus par to, kas ir nepieciešams mocītim pa ziemu izdarīt. Kāda ir pareiza glabāšana tā, lai otrā sezonas sākumā, tad viss būtu kārtībā. Pareizi glabāšana ir, lai motociklam nav stresa temperatūras pārmaiņas straujas. Viņš var glabāties arī ļoti zemā temperatūrā, tur ap nuli vai vēl zemāk, bet galvenais, lai nav svārstība. Tur no nulis uz plus 20, un atnāca uz garāžu, kas ir bez apkuras, iekurināja kaut ko paķimerējies, uzkurināja tur pirti, un tad atkal tas viss pasākums atdzies, veidojās kondensāts, un tas viss ir ļoti ļauni. Kam ir jābūt šajā uzglabāšanas periodā, nu es teiksim iedodu savu moci, un lai es pavasarī saņemtu, un tur nebūtu teiksim kaut kādu pārsteigumu. Kādi ir tie punkti, kas ir jāievēro? Nu, es pastāstīšu par to, kā mēs daram. Mēs uzglabājam motociklus no rudens līdz aprīlim, līdz aprīļa beigām, līdz sezonas sākumam. Motociklus tiek sagatavots glabāšanai. Protams, viņš jānodod glabāšanā ar pilnu bāku. Lai bākā neveidotos kondensāts, lai attiecīgi lai bāka nerūsētu un pavasarī būtu varētu normāli viņu iedarbināt. Papildus tam bākā tiek pieliets degvielas konservants, stabilizators, pareizāk viņu nosaukt, kas neļauj veidoties visā degvielas sistēmā rūsai, korozijai un visām pārējām lietām. Līdz ar to pavasarī vieglāk motociklu iedarbināt. Tiek mazliet palielināts spiediens riepās, lai stāvot, tā kā riepa nenosēžās, nepaliek kantaina, jā. Protams, akumulators tiek noņemts nost un ir jālādē pa ziemi? Ik pa laiciņam. Jā, divreiz ziemā pilnīgi pietiek, ja viņu uzlādēt. Tad akumulators darbojas. Protams, ir tie akumulatori, kas ir pavecāki un ar ļoti lielu palaišanas strāvu, nu, ja viņš ir beigs, tad tur ir praktiski viņš ir nav ceļams. Protams, ir tad speciālā lādētāja, bet tas ir cits stāsts. Mhm.
Šie bija motociklisti 2014. Mēs ar jums tiksimies akurāt nākošā sezonas sākumā, un tad jau, protams, atkal par visu, kas saistīts ar motocikliem. Kā saka, priecīgas Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu, gaidam pavasari!